brauksti, bet tiešu mūki pētījumu sveikt, jo redziet, te ir tādi teksti, kādus jūs neatradīsit ne Nepālā, ne Indijā. Nu, es, protams, nezinu, ja es šos tekstus neesmu redzējis, bet ja to ir teicis viņa eminence Mupārimpoče, tad, protams, tā arī ir. Ja? Tā kā tas, tādas iespējas ir. Bet es domāju, ka jūs varat atrast arī saitos, ja, ar kuriem es nedarbojos, visas iespējamās adreses, bet ja kādam nav, es varu telefonu iedot sekretārei, kas nu, tad varētu atsaukties uz jūsu zvanu, ja kādam ir interese, un jūs varētu pieteikties šādam braucienam. Tā tas ir tas, ko es varu informāciju jums sniegt par šo stupu.